Dāmas, godā tie kungi, 10 gadus populārākā dziesma – Īssavienojums! Dzīvēs ir tās paralēlas, kas ved mūs pa takām kalnā. Un, kad tu mani trīsreiz piekrāpsi, es pazudīšu ar salnām. Tad stāvēšu dzelzceļa malā, turpat pakaļ vilcienu svēros. Rītdiena nekad nepienāks, Džeimsam nav, par ko sērot. Jām piepildītos, kaut piecas tomas no sirds. Tad tā pirmā par tevi, otrā par mums, trešā, ceturtā, piektā. Vien atkārtojums tālāk skaitīt nav vērts, tik apmaldīties, lai tie zina, ka mums bija. Renāds Kaupers un prāta vētra Eirovīzijas konkursā Latvija piedalās šogad pirmo reizi un domāju, ka ir godām piedalījusies. Vai jūs varat ticēt prāta vētra jau 11 gadus dziesmu? Es domāju, ka šī simboliska dziesma un My Star, un tā ir Latvija. Un mēs darīsim visu, lai tā mūsu zvaigzne mirdzētu pēc iespējas gaišāk Eiropā. Un lai tas nebūtu saistīts ne ar politiku, ne ar agresiju, ne ar ko, bet ar dziesmu. Paldies tās. Aplauz prāt vētrai!